Jā. Kas? Ieņem dienest? Ar ko gribi? Atskaitas, jā? Kvartāla? Ah. Labi, labi. Paspēšu, jā. Labi, labi, būs laikā. Labi, labi. Paldies. Izravēt, izkaplēt šito lauku. Un vēl tās atskaites. Visi. Interesanti. Alo! Lauka atbalsta dienests? Jā. Jā? Tur nesanāca 03, jā? Sīpoli, jā? Tad balsta nebūs. Nemaksāsiet, jā? Nesanāca, ko darīs? Nemaksāsiet, nedabūšu to naudu, labi. Labi, nākošu gadu mēģinās vairāk. Labi, jā, paldies. Vana, kas viņam šodien ir? Tā pa nedēļām nezvan, bet šodien visi, pēc kārtas. Šeit nu gan. Nedod mierīgi paskatāt. Jā. Kas? Jā, sapratu, jā. Kad jūs brauksiet uz pārbaudi? Nākošu nedēļu? Kad tas ir? Jā, būšu mājās, būšu. Kur? Es tepat uz lauka esmu, jā, tepat būšu. Jā, brauciet, jā, būšu. Labi. Kaut kāds zvana. Jā, klausos. Ak, nodoklis, jā, zemes nodoklis, dabūšu sodu naudu maksāt. Labi, uz nedēļas beigām. Šito te, vai man nepienāks kaut kādas nodokļa atlaides, ka man elektrības te stabi. Man te kādas 5 līnijas uz manas zemes ir augstspriegumi un zemspriegumi un viņiem visi maisa. Nē, nav. Nav nevienas, nekādas atlaides. Nav. Nu jā, bet šie tak miljonus pelna. Pa manu zemi iet tie stabi. Kur uz tām šķērsām? Tā vismaz būtu kāds atvieglojums, būtu nodoklī. Nav nekā. Nu jā. Tā jau ir. Mēs jau esam vergi. Vergojam tikai, jā. Oh, yeah.
Labi, jā, uz nedēļas beigām es aizbraukšu samaksāšu, jā. Labi, paldies, ka atgādinājāt. Labi, labi, jā, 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 labi, labi. Visiem tu esi vajadzīgs, kad tevis no grib kaut ko paņemt. Tad, kad tu gribi dabūt no viņiem, tu neesi vajadzīgs. Jā.